Belly hold on. Push it, Phoenix. Ну давай, все, бейтинг на этом, давай. Kurši? Kurši? Kuram lielāks kivičaujam man? Kivič, pici man tev mazāks. Labi. Sev, viss baigi nopietas jautājumi. Nu. Šitā nevar, ka sāk šitā rēkt, tā var stundu rēkt un neko nezinu, ka šitā. Paskaties uz vienu, uz otru un atkal sāc rēkt. Viš. Uztaisa nopietnas ģīmes. Tu neskaties uz viņu, skaties uz mani nopietnu cilvēku.